Re! Viss ēters ir te! Tā ir pšilā. Tā ir bite. Viņai uz muguras rakstīts Ukrainas aizsardzības spēki. Ukrainas ģerbonis slava Ukrainai. Es nolēmu radīt šo darbu, jo bija daudz mēmu par to, ka kaut kādas mūsu radioaktīvās bites ir uzbrukušas Krievu zaldātiem. Tāpēc gribēju ierast tādu patriotisku un jautru momentu. Nu jau trešo mēnesi Sofija studē mūsu Mākslas akadēmijas grafikas nodaļā. Pirms tam viņa mācījās Kīvā. Līdzās Latvijas Mākslas akadēmijas studentiem viņa un vēl daži Ukrainas mākslinieki piedalās šodien atklātajā labdarības tirdziņā bijušajā Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes ēkā. Iegūtie līdzekļi tiks virzīti humanitārai palīdzībai Ukrainai. Es laikam varētu teikt pret netaisnību. Tur es gribu, lai nonāk. Un vai tas ir cīņā, vai tas ir kaut kāda veida palīdzībai tieši. Tas jau ir nākamais jautājums, bet viennozīmīgi pret netaisnību. Piemēram, Mariupolē atrodas cilvēki, kuri nevar no tās izbraukt. Evakuācijas reizes tiek iznīcināti. Tur ir cilvēki bez rokām, kājām, nav medikamentu, ārsts strādā drausmīgos apstākļos. Tādēļ šajā gadījumā galvenā palīdzība ir pārtika, ūdens un medikamenti. Kopumā tirdziņā piedalās aptuveni 100 mākslinieki. Akadēmijas studenti, absolventi un pasniedzēji. Te ir gleznas, grafikas, stikla māksla, fotogrāfija un mode. Vairāk nekā 300 darbu. Cenas no 3 līdz 500 eiro. Tās nav fiksētas cenas, tie ir minimālie ziedojumi. Tā ir tā kā rekomendācija, cik par šo darbiņu vēlētos, lai cilvēks noziedo. Bet es domāju, ka daudzi mākslinieki arī tā kā, nu, tas mērķis ir ziedojums, tad viņi tik tiešām arī, nu, kā teikt, nāk pretī un to cenu drusciņu padara pieejamāku, jo vienkārši ļoti, ļoti grib, lai cilvēki tiešām noziedo. Šis ir jau otrais Mākslas akadēmijas studentu rīkotais tirdziņš Ukrainas atbalstam. Pirmajā tika savākti vairāk nekā 4000 eiro. Muzeju nakts ietvaros tirdziņš turpinās darboties arī rīt, līdz vēlam vakaram. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.